Mēs braucām ar vilcieniem, un tad vilcienā bijām kāds bariņš, un tad tur dziedājām un runājām. Un faktiski interesanti bija tā evanģelizācija notika. Nevis tā, kad uz ielas kādu noķērām un teicām, bet mēs kupējā tur faktiski tie bija kopējie vagoni, saucamai plackarti ar guļamietām, un tad mēs tur kādas 5, 6, 7 bijām, un tad kādam ģitāru līdz bija, un tad pajautāja, vai nav iebildumi, ka mēs dziedam dziesmas, un dziedāja dziesmas, un tad runāja, un tad uzaicināja uz kādu citu tur atkal blakus esošo jau šo nodalījumu kupēju, un tad runājām, stāstījām, un šādā veidā bija diezgan interesanti šie evanģelizācijas veids, runājoties, daloties ar liecībām. Nu, faktiski 16 gadu vecumā es sapratu arvien vairāk, kad man jādod savu sirdi Jēzum. Kā cilvēks ierauga velosipēdu? Nu, pieņemsim cilvēks no kaut kādiem Mozes laikiem, kad nav bijis nekāda velosipēda, viņš ierauga velosipēdu. Un viņam tajā jautā, kāda ir velosipēda jēga? Kam viņš ir domāts? Un viņš varētu sākt filozofēt, divi, te ir irtiņi grožās, varbūt bērniem spēlēties, varbūt vēl kaut kas. Un laikam jau īsto jēgu var pateikt tas, kurš šo velosipēdu radīja. Tas, kurš viņu uzbūvē. Viņš var pateikt precīzi, ka tas ir domāts kalnu braukšanu, vai šosejas braukšanu, vai pa smiltīm braukšanu. Kāpēc platas riepas vai šaurs, un kāpēc tas leņķis stūrs priekšēji dakšēji tieši tāds un ir savādāk, un kāpēc tur dubļu bleķi ir vai nav, un tā tālāk. Tātad radīt, jeb ražotājs, jeb veidotājs, jeb arhitekts, jeb kas viņš arī nebūtu, viņš zinātu pareizo jēgu. Un ja mēs runājam par dzīves jēgu cilvēkam, mēs varam kokam dzīves jēgu, dzīvniekam dzīves jēgu, bet ja runājam par cilvēka dzīves jēgu, tad laikam jau jāpaskatās vien būs Bībelē, ko Dievs kā šī cilvēka autors, jeb radītājs, jeb tēvs, jeb izgudrotājs, un kā nu mēs varētu nosaukt, kam pajautāt Dievs, kāpēc vispār cilvēku radīja? Un tad atgrieztos mēs pie viņa vārda, pie instrukcijas, arī velospēdām būtu instrukcija, ja? Veļas mašīnai būtu instrukcija, katram būtu sava instrukcija, un instrukcija cilvēkam būtu tā pati Bībele. Un Bībelē mēs varētu atrast, kāpēc Dievs tad cilvēku radīja. Dievs radīja zemi, debesi, un tad mēs pirmajā mūsu grāmatā varam lasīt, ka viņš radīja cilvēku. Un ko viņš teica? Pārvaldīt zemi, augļot. Vairoties, piepildīt zemi, jo divi Ādams jau nevarēja taču pārvaldīt visu zemi. Es jautāju dāmām, jums patika dāvina rozes? Patīk, jā. Nu cik viena roza forši, 5 forši, 100 forši, jā. Un tad, kad iedot tev 10 hektārus ar rozēm, beigās, kādi jēg? Nu, ir viņas, un tolks no tā. Fakts iznāk, kad ne jau daudzumā ir labums. Un daudzās lietās, tā ir skaitā naudā. Kaut gan daudz grib teikt, ka naudas vienmēr par maz, arī sievietēm rozes, lai vienmēr par maz tiek dāvināts. Ja? Bet man tā šķiet, ka kaut kur ir jāsaprot, ka jābūt ar priecīgam par to, kas ir. Un tāda Facebookā klejot laikam tāda bildīte, ja, kad viena dāma priecājas ar vienu rozīti, ja, un laimīga, un otra stāv vesarā hektārā rozēm, ja, un viņa nul emocija ir. Ja. Tā kā priecāsimies ar to, kas mums ir, un svarīgi ir šeit, lai mēs mākam izbaudīt to, kas mums ir.